Mans mīļais skatītāji, man ir ārkārtīgi liels gods sveikt tevi Lāčplēša dienas priekšvakarā. Mēs esam sagatavojuši stāstus par to, kas kārtējo reizi apliecina, ka mēs varam un Latvija var. Vai tu esi aizdomājies, kā mūsu ikdienas grēciņi ietekmē mūsu aknu veselību? Esmu pagatavojis kafiju ārstam, hepatologam. Un tad nu mēs uzzināsim kafiju, jā vai ne? Daktere, es jūs vēlējos pacienāt ar kafiju un sāku virtuvē meklēt cukru trauku. Un domāju, vai daktarim un itsevišķi hepatologam vispār var piedāvāt cukuru pie kafijas? Piedāvāt var, bet, protams, viss samērīgi. Bet kafiju pat jāpiedāvā. Gan hepatologiem, gan arī pārējiem viesiem, jo kafija tiešām aknām ir veselīga un ir tiešām apstiprināti zinātniski pētījumi, ka cilvēki, kas izdzer divas kafijas tasītas dienā, ar aknām slimos rētāk nekā tie, kas kafiju nedzer vispār. Nu tā, tad pirmā lieta ir noskaidrot par kafiju, tātad es varu iemalkot. Bet kāda loma aknai ir mūsu organismā? Ja mēs runājam par aknu funkcijām, tās var iedalīt trīs lielās grupās. Aknas ražo vielas, piemēram, asins recēšanas faktorus, imunitātes faktorus, dažādas transporta olbaltuma vielas. Aknas uzkrāj dažādas vielas, piemēram, ja mēs jau sākām runāt par cukuru, tad, kad mēs apēdam kaut ko saldu, kurā ir cukurs, daļa organismas izmanto uzreiz. To, ko nevajag, aknas pārstrādā un uzglabā, un ja nu gadījumā mēs kaut ko nēdam un smadzenēm vai kaut kur šūnām vajag enerģiju, aknas var atbrīvot šo glikogēnu, šo cukura rezervi, un organismas to var izmantot. Ja mēs runājam par uzkrāšanu, uzkrāja arī dažādas citas vielas, vitamīnus, un tā lielākā funkcija un varbūt zināmākā aknu funkcija ir atindēšana. Aknas strādā un atindē dažādas vielas, vai tas ir alkohols, ko mēs iedzeram, vai tie ir medikamenti, arī dažādas hormonus un citas vielas, kas mūsu organismā nonāk. Kādi faktori ietekmē aknu veselību? Nu, tad alkohols un nikotīns, tas ir skaidrs, nu, ka tas nav labi aknām, bet ir arī, piemēram, produkti. Jā, protams, tas, ko mēs ēdam. Un tas, kas ir mūsu šis tā saucamais rietumu dzīvesveids, tas ir pats sliktākais, kas var būt gan aknām, gan sirdī, gan asinsvadiem. Un tas, ka mēs pirmkārt neēdam regulāri, jo aknām patīk regularitāte. Tas, ka pāēd brokastis, pusdienas, vakariņus un aknas var paredzēt, kurā brīdī tas būs. Un, protams, ko mēs ēdam. Sliktākais, protams, ir tas, ka šie visi pārstrādātie produkti, kuros ir transtauki, pizzas un burgeri un visādi fast food, tas ir slikti. Arī desas, arī pelmeņi un tādas lietas. Un tiek uzskatīts, ka šie dzīvnieku valsts tauki aknām ir kaitīgāki nekā augu valsts tauki. Un ja mēs tādu trešo faktoru, tā ir fiziskā aktivitāte, tas ar ko ļoti daudz cilvēki grēko, jo ja mēs paši esam nekustīgi, arī vielmaiņa mūsu organismā kļūst neaktīva. Un tas nozīmē, ka visam ir tendence uzkrāties, tai skaitā arī taukiem, tai skaitā gan to, ko mēs redzam ārpusē, gan arī iekšējos orgānos šie tauki, tai skaitā aknās uzkrāsies. Tāds man nedzirdēts termiņš, kā taukaina akna. Vai tas ir tikai cilvēkiem ar lieko svaru? Protams, visbiežāk ir tā, ka cilvēkam ir liekais svars, ko mēs redzam jau no ārpuses, un arī šī tā saucamā viscerālā jeb orgānu aptaukošanās, kad arī aknās ir uzkrājušies tauki. Ja mēs runājam par taukainām aknām, par to var teikt tad, ja vairāk kā 10% no aknu svara ir tieši tauki, nevis aktīvās šūniņas. Un tas ir bieži, diemžēl, ja mēs skatāmies globāli, aptaukojusies akne ir apmēram trešdaļai pasaules cilvēku. Ai. Tas ir daudz. Kādas ir pazīmes taukainas aknas saslimšanā? Tādu tiešu pazīmju nav. Kas ir mānīgi, ir tas, ka akna nesāp, jo aknās nav sāpju receptori. Līdz ar to pacients visbiežāk neko nejūt, bet viņam šī akna lēnām aptaukojas un aknu slimība attīstās. Protams, retākos gadījumos var būt tā, ka pacients jūtas kādu diskomfortu labajā sānā, kas nav īsti sāpes, bet varbūt tāda spiedoša sajūta. Reizēm šī sajūta var parādīties, piemēram, apēdot traknāku vai taukainu ēdienu. Reizēm var būt tā, ka ir rūkta garša mutē. Reizēm var būt nogurums, neparasts, miegainība, bet, protams, šeit ir svarīgi saprast, jo tālāk šī aknu slimība ir aizgājusi, jo biežāk šie simptomi varētu parādīties. Un tagad es ierosinu palūkoties, kā tiek veikta aknu pārbaude.
tagad aizturat elpu? Vienkārši aizturat, bet neielpojiet. Labi, varat elpot. Tādi viss vienkāršākie, bet tepat laikā arī ļoti precīzākie izmeklējumi ir ultrasonogrāfijas izmeklējums. Jā, kas ļoti bieži tiek apvienots arī ar elastogrāfijas izmeklējumu. Un tas mums dod ļoti pietiekamu informāciju gan par aknu struktūru, par aknu izmēriem, par lielajiem asinsvadiem, kas apasiņo aknas. Tāpat tās arī mēs iegūstam informāciju par žultsvadiem. Jā, un arī nosakam, vai aknās nav kāds veidojums, kas visbiežāk, protams, ir labdabīgi veidojumi. Aknu slimības bieži vien sākotnējas simptomas nedod. Jā, tā kā savā ziņā pacientam būtu regulāri jāapmeklē savus ģimenes ārsts un jācenšās laicīgi noķert tās problēmas, kas varētu būt ar aknām. Kā tad mums rīkoties, ja ir atklāta šī kaita? Tad, kad mēs esam šo diagnozi noteikuši, nu tad tālāk mums ir rekomendācijas, ko darīt. Pirmais, protams, ir šīs dzīvesveida izmaiņas, pārunāt uzturu lietas, pārunāt fiziskās aktivitātes, varbūt kaut kādu dabas vielu lietošanu. Un nu tad tālāk mēs sadarbojamies ar citiem speciālistiem un mēģinam pacientam palīdzēt. Un tagad mēs dosimies uz restorānu Herzogs Garden, lai tiktos ar Kasparu Ivanovu. Kaspar, tas ir gandrīz neticami, bet tu esi vairāku simtu inovatīvu produktu autors. Jā, tā ir. Saki lūdzu, vai ir arī produkti, kuri ir domāti tieši aknu veselībai? Jā, nu mēs, nu, principi, tie mūsu kompānijas principi ir nemainīgi. Pirmām kārtām mēs cenšamies neveidot kopijas. Mēs nākam varbūt nedaudz vēlāk kā citas kompānijas un aptiekās noteikti ļoti daudz labu produktu, bet tā mūsu iespēja ir apkopot gan tās labās lietas, kas ir citiem produktiem un arī tie neizdevušies projekti citām kompānijām. Un tādēļ mēs arī aknām esam izveidojuši ļoti inovatīvu un veiksmīgu produktu, Hepasan Forte. Kāds ir sastāvs, ar ko atšķirās no citiem produktiem, jā, lai es izvēlētu? Jā, nu pēc izglītības esmu ārsts un nu, droši vien pāris sirmiem matri liecina, ka nu, man vairs nav 18 gadi, bet mana darba pieredze nu, medicīnā un farmācijā ir 40 gadi. Esmu sācis kā sanitārs, nu, nostrādājis 7 gadus dažādos darbos kā sanitārs, ne tikai Latvijā, bet arī Zviedrijā un Amerikā. Pēc izglītības esmu ārsts transplantologs un savā laikā esmu arī palīdzējis ar Stradiņas slimnīcas kolēģiem aknu, nu ne aknu transplantācijā, nieru transplantācijā, un tas nav viegls process. Un arī tad, kad aknām ir tas brīdinājums signāls, un tad, kad aknām ir tas nu, enzīmu paaugstinājums, ja, vai aknu paziņo organismam, ka man tagad nav labi, un nu, dari kaut ko. Ja. Un tad ir svarīgi tā, ka jāapkopo visi tie aktīvie elementi, kas var palīdzēt aknām. Un īstenībā viņu nemaz tik daudz nav pasaulē. Jā, un kur tad ir tie, jā, kas ir apkopoti Hepasan? Viens ir ļoti svarīgi zināt, ko katrs no komponentiem dara. Un viens no tādiem labākiem komponentiem ir esenciālie fosfolipīdi. Un esenciālie fosfolipīdi ir tik labi, un viņi ir tik tuvu mūsu aknu šūnu membrānai, kad viņi ir pilnīgi viens pret vienu. Ja, tad, ja mēs tad organismā uzņemam pietiekoši daudz esenciālos fosfolipīdus, tad viņi ļoti vienkārši var ierotēt aknu šūnu membrānā, un aknu šūnu membrāna praktiski ir neuzvarama. Ja, izklausās ārkārtīgi sarežģīti. Jā, jā, bet, nu, ja mēs runājam vienkāršāk, tad ļoti svarīgi ir pasargāt aknu šūnu, jo aknu šūna būs nu, nodrošināt, viņa varēs pildīt savu funkciju. Un tur ir tie saucamie esenciālie fosfolipīdi, bet otra lieta, kas arī ļoti svarīga aknām, ir šis mārdedzis, vai mēs pazīstam nu, kā mārdedzis vai nu, dadzis, un arī viņš ļoti labi nespēja pasargāt aknu šūnu un uztaist to aknu šūnu kā cietoksni. Un tad tie jaunie toksīni, ko mēs uzņemam, vai arī ko mēs paši radam, tie nespēja šo aknu šūnu tik viegli uzvēkt.
Un, protams, mēs esam dzirdējuši, ka nu, tur franči ēd dažādus salātus un viņiem aknu veselība ir laba. Tieši tā, pienene arī ir ļoti labs palīgs aknā, jo pienene aktīvās vielas ir tādas, kad viņas var paņemt iekaisumu ārā no aknā. Un artišoks, ja, kas arī ir. Artišoks īstenībā ir tas pats mārdedzis, tikai nedaudz lielāks. Un garšīgāks. Varbūt arī garšīgāks. Ja. Šīs ir tās četras lietas, ko mēs pazīstam Eiropā un kuras ir sastopams un kuras mēs arī ļoti vienkārši varam ielikt vienā produktā un panākt to, ka katra no šīm vielām palīdz mūsu aknu funkciju atjaunošanai. Aknas ir pārāk labsirdīgs organs. Ja, un, pacietīgas. Pacietīgas, ja, un aknas nesāk. Un līdz ar to vienīgais veids, kā mēs vislabāk un visātrāk varam izdarīt, tas ir analīzes. Un katram cilvēkam Latvijā reizes gadā analīzes vajadzētu tos taisīt un paskatīties. Jo aknas ir tik labs orgāns, kā nav neviens mūsu organismā, ka ja 5% darbojās, viņš neko sliktu, nu tie pēdējie 5% mm-hmm. darbojās, viņš neko sliktu vēl nesaka. Ja? Ārprāts. Ja? Un tas nozīmē tā, ka ja man jau ir tie nosēdināti tā akne jau ir pa 90%, mm-hmm. viņa var vēl klusēt. Un mēs esam runājuši ar laboratorijas vadītājiem un laboratorijas ārstiem, un viņi saka, jo tu iedomājies, Kaspar, 9% no Latvijas iedzīvotājiem ir ar to paaugstināto aknu rādītāju. Bet viņi jau nezin, ja? Viņi jau nejūt to. Un tās ir diezgan nu, tāds satraucošs rādītājs. Un aknu rādītājs, ja ir paaugstināts, tad noteikti ārsts un farmacējs būs tas, kas varēs palīdzēs un ieteikt, ko darīt. Protams, ļoti daudz aknu šo funkciju mēs varam atjaunot jau ar dabas veltēm. Ja? Tas pats artišoks, tas pats tā pati pienene, bet te jau svarīgs kāda ilglaicīgi, kā mēs turpinam darboties. Vai mēs viņas tā kā pasaudzējam, vai atkal ejam agresīvi viņā virsū. Un ja mēs ejam agresīvi viņā virsū vai nepasaudzējam, tad ļoti labi šajās situācijās ir Hepasan Fort. Es vēl pīzdarības vēlos saprināties par taukaino aknu, kā tautā to tagad dēvē. Saka lūdzu, vai arī Hepasan Fort varētu būt labs palīgs taukainās aknas gadījumā? Nu, redzi, aknas ir tāds ļoti vērtīgs orgāns, kas cenšas sevi nu, tā kā nodrošināt priekšdienā. Un šī taukainā akna, ko mēs nu, tā kā runājam, kad nu, satiekamies ar draugiem, tad sanāk tā, ka nu, aknes ir tāds orgāns, kurš nu, cenšas neko nepazaudēt. Un tad, kad organismam kaut kas ir pa daudz, tad nu, aknes tā kā cenšas viņu paņemt priekš sevi. Un tā veidojās šī taukainā akna, jo šie nu, teiksim, pārpalikumi, kas mūsu organismā nu, nekur nenoder, viņi nonāk šajās aknās un šīs aknes nu, tā kā viņas patur. Ja, un tas nav baigi labi priekš aknā. Tas varbūt ir labi priekš mums kā organismam, varbūt kaut kādas rezervas, un ja nu, tā sliktā diena pienāk, tad mums ir ko dot pretī, bet tajā pašā laikā aknām tas nav baigi labi. Un skaidrs, ka ja mēs uzlabojam aknu funkciju, ja mēs cenšamies palīdzēt aknu funkciju un visas aktīvās vielas, kas ir Hepasan Fort sastāvā, tieši arī nodrošina to, lai šī aknas funkcija būtu labāka nekā pirms lietošanas. Līdz ar to, jā, mēs arī varam Hepasan Fort lietot šajās situācijās, kad aknu funkcija ir nu, vēl, nu, teiksim, nelīdz galam gatava nodarboties tā, kā mēs gribam. Un jā, arī šajās situācijās Hepasan Fort var būt ļoti labs palīgs. Un kā mēs varam novērot to, vai viens vai otrs produkts palīdz šajās situācijās, tas ir atkal šis rādītājs. Un ja mēs redzam, ka kādam no pacientiem ir kādreiz bijis tur nu, augstāks rādītājs, un viņš sāc lietot aknu uzlabojošos produktus, piemēram, Hepasan Fort, pēc tam mēs varam redzēt, ka tie rādītāji kļūst normāli, un atkal viņš var doties un darīt visus tās labās lietas, ko viņš ir ieplānojis. Līdz ar to, ar aknām ir ļoti vienkārši, ja rādītāji ir augšā, kaut kas ir jādara, vai nu ir jāaptur dramatiski tās lietas, ko cilvēks ir darījis, vai no arī jādod stimuls, lai šī aknu funkcija atkal atgrieztos tādu, kāda ir bijusi pirms tam. Liels paldies!
tu mani iedvesmoji, pārliecināji. Patiešām, patiešām, tas nav tikai tā, ka es tā to saku, jo es patiešām došos nodot analīzes, jo es nekad neesmu nodevis šīs analīzes. Man jau šķiet, ka mēs ļoti skrupulozi izvēlamies, ko ielaist savā guļamistabā. Un bezmiegs jau nebūtu jāatstāj aizdurvē. Šodien uz sarunu esmu aicinājusi mūsu raidījumu zāļu ekspertu, farmaceitu Andrēju. Gan jau viņš labāk zinās, kā tikt galā ar bezmiegu. Sveiks, Andrej! Sveiks! Saki, lūdzu, vai tevi arī dažkārt nomoka bezmiegs? Dažkārt, un īstenībā bija ilgāku laika periodu, es biju vispār tiešām cīnījis ar to bezmiegu, un esmu pateicīgs par Nervostrongam, par to, ka beidzot ir Nervostronga speciāli izstrādāta miega formula. Un tagad tas ir mans mīļākais produkts manā tādā mājas aptieciņā. Farmaceiti negribu būt tas apavu meistars, kas bez saviem apaviem, jā, un tāpēc manā aptieciņā noteikti tagad ir ļoti laba vieta Nervostrong Sleep formula. Kādi parasti ir tie dzinuļi, kāpēc cilvēkam ir bezmiegs? Principā es, teiksim tā, es iedalu trīs lielas faktori, kas bojē to miegu, ja? Tas ir pirmais lielākais, tas ir stress, ja? Otrais lielākais, tas ir informācijas apjoms, kas ar kuru cilvēks miedarbojas 21. Gadsimtā, ja? Un trešais, tas ir tā saucamās bioķīmijas traucējumi. Tātad miegam ir tiešām ļoti liela nozīme, un miega trūkums paaugstina risku dažādām saslimšanām, tā skaitā arī sirds un asinsvadu slimībām, asinsspiediena pieaugums, pulss var paaugstināties kā sekas bezmiegam. Tāpat arī miega trūkums pātrina mūsu novecošanos, jo miega laikā notiek dažādi procesi, kas tieši palēlina novecošanos, un tad, ja mēs nedodam iespēju savam organismam kārtīgi izgulēties, tad attiecīgi mēs novecojam ātrāk. Nu, un tāpat arī miega trūkums un, starp citu, arī naktsmaiņu darbs paaugstina vēža risku. Ja? Tas jau pierādīts, ka patiešām naktsmaiņu darbs un miega trūkums ir viens no tādiem tā kā onkofaktoriem. Bet ir tomēr divu tipu cilvēki. Nu, varbūt ir trīs tipu cilvēki saistībā ar miegu, kuri es esmu no tiem, kuri uzliek galvu uz spilventiņu un aizmiega. Man ir paveicies, bet ir tādi, kur nevar aizmigt neko. Nav nekāda neizveidināta telpa, ne divas stundas pirms tam telefons un dators likts mierā. Kā tas ir? Nu, kā tas var būt? Tas norada vēl uz to, ka tu vēl esi parāk jauna. O, kolosāli, kolosāli. Ja? Bet lieta tāda, ka tiešām var būt izvidināts telpas un tā tālāk, visu tā higiēna ievērota, bet vienalga neguļ, ja? Tas vienkārši signalizē par to, ka par daudz stres ir organismā, viņš ir sākrājies un slīktākais. Tas ir tas stres, kas ir mūsu tā kā zemapziņā. Ja? Un viņš tuitki, nu es taču mierīgs, viss ir kārtībā, tur visas aitas saskaitīju, ja? Bet viņš vienalga tur iekšā sēž un tevi urbina vienkārši. Ja? Un neļauj aizmigt, neļauj gulēt normāli, ja? Un tu mocies ar to miegu. Ja? Jo kas notiek? Notiek vēl kaut kādi hormonu traucējumi, ja? Tas tieši tās varenais mūsu miega hormons melatonins, pieņemsim. Ja? Viņš ar gadiem, ar laikiem, ar stresu, viņš sāk vienkārši maznās viņa sintēzi. Ja? Tāpēc citreiz ir jāceras un labi palīdz tie melatonina preparāti. Ja? Tā ir skaitā arī Nervostrong miega formula ir melatonins. Ja?
jo viņš palīdz nodrošināt to miega hormonu, kas ir nepieciešams, lai labāk aizmigt, labāk gulēt, ciešāk un izgulēties pa to naktī. Ja? Tā ir viena puse. Otra puse, kā mēs spējam tiešām korelēt, tolerēt to stresu. Ja? Jo stress viņš rada to parlieku uzbudinamību mūsu nervu sistēmai. Ja? Ja ir par daudz stresa, gan pa dienu, gan vispār ikdienā dzīvē, teiksim, ja? Viņš bombardē to miegu, ja, un līdz ar to sāk traucēt tev gulēt. Tad mēs tagad nonākam pie tā, ka tu jau izstāstīji, ka Nervostrong sleep formulā ir arī melatonīns. Kāda vēl ir tā unikalitāte? Sastāvā ir ļoti daudzas aktīvas vielas. Ja. Tas ir ne tikai melatonīns, tas ir otram kārtam arī magnīs. Magnīs ir tā minerāla viela, kas regulē arī nervu sistēmas gan to fizioloģisko, gan to emocionālo pusi. Teiksim, viņa mazina to uzbudinamību un arī dod tādu relaksējušu momentu. Ja? Tad blakus magniem ir aminoskābe L-triptofāns, no kura vispār sākas gan tā serotonīna, gan tā melatonīna sintēze, laimes hormons un miega hormons. Ja? Tas arī ir ļoti nepieciešams. Ja, ja tas trūkst, tad mums arī sākas problēmas ar to miega hormonu sintēzi. Ja? Un vēl viena ļoti svarīga lieta. Mūsu organismi ir ļoti tāds, kā es sauc, nu, tāds bremzes, ja? Ir savs, nu, dabīgas bremzes. Sauc viņa gamma aminosvieskābe, ja pareizāk, nu, gaba, teiksim tā, saīsināti. Ja? Un lai tas bremzes tev darbotos, tam aktīvam vielam, bioloģiskā aktīvam vielam, jābūt arī izejvielam uz to tai gaba sintēze. Ja? Un glīcīns ir tā aminoskābe, no kuras veidojas tas bremzes, tā saucamas. Ja? Un cilvēks arī labāk tiek sagatavots vakarā uz to miegu. Kāpēc, pieņemsim, kā es pakomentēšu, kas, ko viņš dara? Pieņemsim, ka tev ir teiksim, dienas, pa dienu nogurums, tu iedzer kafiju un tā kā uzmundrinājums atkal. Ko izdarīja kafija? Kafija vienkārši noblocēja to gabu, to gamma aminosvieskābe, tev nestrādā bremzes, respektīvi, un tev hops atkal enerģija pilnā, ja, ir. Bet vakara nav tik vienkārši, ja, jo bremžu koncentrācija ir stipri lielāka, un lai viņa būtu stipri lielāka, vēl jābūt klātā aminoskābe glicīnam. Un Nervostrong miega formula ir tā aminoskābe klāt. Nu un nākošais, kas ir svarīgi, tas ir, protams, arī tie nomierinošie ekstrakti, kas potenciē to miegu, to nomierināšanu, to relaksāciju organismu, lai nomierinātu to nervu sistēmu pirms gulētiešanas. Ja? Tur ir gan baldrieņi, tur ir pasiflora, melisas ekstrakts un arī miega vitānijas ekstrakts. Ja? Tas ir tāds augs, kas visvairāk potenciē to miegu. Ja? Un šī unikāla Nervostrong miega formulas kombinācija, viņa ļoti labi savu, teiksim, nodrošina organismam to darbību, miega potenciējošo darbību, ja, un cilvēks sāk lietot, ja, un ja viņam nav smāgi baigi traucējumi, teiksim, ar to miegu, ja, tad viņam sāk palīdzēt tas produkts, ja. Kāda ir priekšrocība Nervostrong sleep formulai? Nu, Nervostrong miega formulā, jā, ir laba ar to, ka tur nav tikai melatonīns, jo tiešām aptiek ir ļoti daudz plašu piedāvājums tikai ar melatonīnu saturošu produkts, jā, un ar tādu kompleksu sastāvu ļoti maz, teiksim, nu, runājot par kvalitatīviem produktiem, tie, kas, teiksim, tādi, jā, atzīstami un efektīvi, jā. Un Nervostrongam ir labs tas, ka viņš, tā miega formula, Nervostrong miega formula, ka tur ir plāšs sastāvs, ja, kas iedarbojas vairākos mehānismus, jo, ka es vienmēr man patīk pateikt, ka nervu sistēma ir ļoti smalks un sarežģīts orgāns organismā, ja, cilvēka organismā, ja, un atrisina tikai kaut kādu vienu punktiņu, jo, nu, nav tā, ka, ja, tur jāmēģina, palīdzēt atrisināt vairākos mehānismus, darbības mehānismus, ja, un Nervostrong miega formula nodrošina to, teiksim, to risinājumu vairākos darbības mehānismus, nodrošinot kopēju efektivitāti. Līdz ar to. Paldies, Andrej, par šo izklāstu, jo man šķiet, ka ir ārkārtīgi svarīgi izprast, kāpēc tad mēs neguļam. Tieši jo tas stress ir pārņēmis vairāk vai mazāk mūs visus. Un kā ar to cīnīties? Vienkārši labi izgulēties. Un tagad tas būs ļoti vienkārši. Lielas tev paldies. Un līdz citai reizei.